Jo, ar jums kopā atkal es, Ghost DK. Šī būs mana otrā pamācība iekšu Photoshopa C4 versijas, kurām es jums parādīšu, kā uztaisīt mājaslapu ar Photoshop palīdzību. Tā, laikam jau sāksim, pasveicinam Zivertu. Un varam sākt file new, tā, name uzliekam uz index, tā, width uz 780, es esmu uzlicis, un height uz 1000, ko es arī laikam atstāšu. Standartā mājaslapa ir no 800 un uz augšu. Izvēlo 780 tādēļ, lai mājaslapa uz visiem browseriem būtu centrā, nevis gar malām. Nu, tas vienīgais ir atkarīgs no displeja lieluma, bet tā vispār vajadzētu būt visiem. Spiežam OK. Tā, tālāk uztaisam backgroundu. Dodamies šeit rīka josla kreisā, un jums parasti ordināli stāvēs šāda ikoniņa šeit. Mums vajag otro peles taustiņu un paint bucket tool. Uzspiežam, noejam uz leju, un te ir divas krāsu paletītes. Ar bultiņām varam nomainīt. Uzspiežot uz krāsu paletes, mēs varam izvēlēties krāsas. Šeit vai arī šeit varam izvēlēties krāsu savu šajā labajā stūrītī. Un tā. Es esmu jau paspējis saglabāt palāku krāsu. Jā. Ar kodu A9. Bet tas ir pēc jūsu ieskatiem. Pieņemsim, ja jūs gribat to krāsu, domājat, ka krāsu vēl izmantosiet vēlāk, uzspiediet atto swatches. Ievadiet nosaukumu un OK. Man šī krāsa ir, tāpēc es otrais nelikšu. Un viņš jums parādīsies beigās šeit. Ja uziet virsū un pagaida, vajadzētu parādīties arī nosaukumam. Tā, OK. Uzspiežam vēl vienreiz. Paint bucket tools un uzspiežam. Mums ir parādījies pelēks backgrounds. Standartā mājaslaps ir balta, ar baltu background, tāpēc likšu arī baltu. Būs vieglāk saprast. Tā. Tālāk mēs dodamies uz augšu un paņemam šo, te ir apļa arī, paņemam otro no augšas, viņš saucās Rectangular Marquee Tool, un piespiežam, tā, ok, piespiežot turot un valkot, mums iezīmējas lauciņš, tā, es iezīmēšu šeit šādi. Tā, un uzspiedīšu iekšā viņam otro peles taustiņu, layer via copy. Ja mēs noņemsim pirmo layeri, varam redzēt, ka mums ir augšā uztaisījusies līnija, mūsu baltā, kuru mēs iezīmējam. Tā, tad mēs paņemam atkal krāsas, krāsas to ikoniņu, palāko krāsiņu. Un iekrāsojam palāku. Tur doma ir ielikt, pieņemsim, login, reģistrācija un tā tālāk. Tā, ieslēdzam apakaļ mūsu to, tā stūbēs raģiņš akal neiet, čarkst, stūms, tā. Tā, uzspiežam uz layer 1 un paņemam atkal. Un tā, nē, atradīsim bildi, paņemsim bildi priekš šēderi, vienalga kādu bildi, tas nebūtu svarīgi tagad, tā vienalga kādu, sūt izdomāšu kādu, ot šo, kur palika, ot šo, ievelkam iekšu Photoshopa, tā viņš mums atvēra viņu, Tā, nezinu, kāpēc viņš parādījās šādi,
nav svarīgi. Tā, un image size. Un tā, 780 uz 200. Ok. Tā. Novalkam lejā. Aha. Novalkam lejā. Izvalkam viņu ārā. Jā, izvalkam ārā. Uzspēžam šeit. Bultiņu un tādu krustiņu. Uzējam uz bildes un ievalkam viņu iekšā. Tā. Nominimizējam to lodziņu. Tā, ievalkam viņu. Attiecīgi. Heidera vietiņā. Tā, jā, kombis bišku logo varat redzēt. Tā. Un pēc tam nolīdzinām malām. Nu, vajadzētu būt. Tā. Samazinām viņu. Tā, šādi. Tā, tālāk uztaisām menu. Tā. Un aizmirstat vienmēr, ka jūs iezīmējat ar red slanger mark you tool. Vajag ieklikšanāt iekš backgrounda. Layer 1. Savādāk jums nenotiks nekas. Tā. Ok. Es viņu precīzi tagad neiezīmēšu gan jau. Tā, nu te mums būs menu. Nu, cik vajadzētu menu? Es domāju, atstāsim kaut kur šādi. Tā, ieejam iekšā viņā un otro pēc taustiņu, lai ir via copy. Tā, ja mēs noslēgsim nost atkal backgroundu, mums ir palicis baltais. Tā, kuru mēs arī uztaisīsim pa palāko krāsu. Ok, tā. Tā, pagaidiet, bražiņu nočinīšu. Skanis, suka. Vecs ražiņš. Tā, pie kā palika? Ā, pie menu. Tā, to mēs iezīmējam. Atkal palielināsim viņu. Vienkārši es gribu pastīties, vai viņš tā balta strīpa nerāda. Tā, tad viņš un esmu trāpījis labi. Tā, nu mums ejam tālāk. Tālāk mums vajadzētu. Tā, menu mums ir. Vajadzētu table. Sidebaru tables. Nu, te pēc jūsu ieskatiem. Cik atkarībā jūs viņus tur gribat vienu, divus. Nu, es ielikšu divus. Tā. Tā, lielumā apmēram šī tik lieli būs. Tā. Krāsu. Vat jā, sidebaram krāsu. Iespējas layer via copy. Tā, izslēgsim ārāšu. Nu jā, redzējāt, es nebiju uzgājis uz pirmā layer, tāpēc arī mums nekas nenotika. Tā, iezīmējam pa jaunu. Tā. Jā, starp citu, jūs netaisat, es esmu iezīmējis, pieņemsim, šādu galvu. Un teoretiski izskatās, ka nu, ir maz vietas, bet reāli šī lapa, kuru es tagad rediģēju, viņa nav tenos izmēros, kādos viņa ieliku pašlaik, tāpēc viņa ir mērogā tagad, tāpēc droši kaut kur apmēram šādu, un iekš web browser viņa būs platāka. Tā. Iekšā layer via copy. Tā, parādījās, izslēdzam ārā, lai kur mūsu baltais. Tā, šo es gribētu uztaisīt kaut kādu tādu, tomēram šādu varbūt, lai tās krāsas ir nedaudz atšķirīgas un mēs varam saprast, kur ir kas. Tā. Ar krāsu izjūtām man nav krāsu izjūtas, tāpēc varbūt ir tā bišķi dīvaini, kāpēc tieši tādas krāsas izvēlos. Bet nu,
ņemiet par labu. Tas ir tikai ieskats, ka taisīsiet paši, varēsiet pēc savas izvēles, protams, visu. Varbūt melnu. Melnu. Nē, melns nebūs labs. Kaut kādu tādu... Šādu, es domāju. Pastīsimies. O, būs labais. Un tā. Tagad ieklikšu no apakā layer 1. Uzējam uz layer 1. Nē, samaloju. Nokopējam piekto lejeri, tas ir sidebars, kur mēs tikko uztaisījām, dublikāt lejeri, lejeri 5 kopiju, mēs uzliksim lejeri 6. Ok, uzējam uz lejeri 6, paņemam bultiņu un ievalkam viņu, attiecīgi šeit novalkam viņu, nomainīsim krāsu, lai mums būtu pārskatāmāk, tā čučut gaišāk, pat šādu. Ok, krāsas to tur ikoniņu, tā nē, krāsa nav laba izvēlēta, kaut ko, vai šādu varbūt, rozā, nē, paldies, tā, kāda krāsa, johēdi ar ārā. Šitādu varbūt. Nu, būs kaut kas labāks. Tā. Tā. Pievilksim bišu tuvāk. Tā, baltās strīpes nekur neparādās. Tātad viņš mums ir klāt kārtīgi pielicies. Tā. Tātad augšā logins reģistrācija. Menu bars, sidebars, sidebars un main kontinents. Apakšā mēs varam izveidot, tā, aizņem uz layer 1, izveidot main šito footeri, nevis main, bet vienkārši footeri izveidot, kur ir visas tiesības un bla bla bla, kā arī banerīšus var palaist pa apakšu. Arī, pieņemsim, ja augšā griba, tad attiecīgi atkal augšā vajadzēja izgriezt, nu, tādu banneriem vietiņu, un tas viss ir pēc jūsu ieskaņiem, es tikai parādu standartu mājas lapu izveidošanu. Pārsvarā visiem ir šāda tipa mājas laps ar diviem sidebāriem un jaunumu daļu. Vienīgais es esmu bišķi izlabojis, un man ir sidebāri kreisajā pusē un jaunumi labajā, ko... Liels ratums, tādu tipu esmu redzējis pārsvarā, ir kreisajā jaunumu un viss tas, un divi sidebāri labajā pusē. Tā, otro pels taustiņu iezīmētajā, layer via copy, aiztaisam layer pirmo, nekur mūsu stūr, un šo gan mēs uzliksim kā šo krāsu. Tā, iekrišanam krāsu paletē, iekrišanam uz krāsas, ok. Krāsas to tur, ikoniņa, un šādi, tā pievilksim bišķiņ tuvāk, apčolēsim tā, baltais nekur neparādās, tā tad būs viš tokos, tā, lai gan, un vajadzētu lejeri ielikt šādi, vot, Un, ko es tikko izdarīju? Tā, to jums pastāstīšu, ko es tikko izdarīju. Tā. Mēs esam cie. Tā, ja jums bilde ir... bilde ir zem, un varēja ievērot, kad man bija šitas sidebāriņš labās puses pāri mūsu izveidotajām fūterim, tāpēc pārvilku bildi virs viņa, un līdz ar to mums viņš palīda zem, un tādā veidā viņš mums novērsa, kad izskatās tā dīvaini. Pastīsimies augšā, kas mums darās. Augšā mums ir viss taisni. Tā, samazinam.
šo izvēlnīti esmu uztaisījis pats, iekš Windows un saklikšanājis attiecīgi, ko man vajagam. Tāpēc to varat pašu patestēt un saklikšanāt, pastīties, ko jums vajag, ko nē. Tā, ieklikšanam lejeri, viens, nu un šādi. Tekstu varat likt arī iekšā šeit, bet es tekstu ieteiktu likt iekš Dreamweaver vai kur citur, caur ko jūs kodējat atkarīgi. Tā. Tā, saglabāt, kā saglabāt failu. Vēl neko nesaglabāt. Tagad uzklikšanām šeit un augšā uz strīpiņām. Ajā, starp citu, jums varbūt šīs strīpiņas nemaz nerādās, bet tāpēc vajag ieiet view, meloju, jā, view, un ieklikšanāt rulus. Redziet, izklikšana man pazūd viņš, un tik līdz ieklikšana man parādās līnijas. Tātad ieejam uz līnijām un uzspiežam, pieturam un valkam. Un pie malas novalkam, no augšas novalkam, šeit novalkam, otrā malā, tad no augšas novalkam šeit, tad atkal šeit, vienvārt sakot sadalam viņu pa mūsu šiem menu sidebāriem un footeri. Apakšus webs lapas sākuma daļu. Tā, tur mums ir footeris, mums vēl nav. Tā, šādi. Un šādi, tā nē. Bišus. Šādi. Tā, es bišu palielināšu viņu. Lapstīties. Tā. Nu, apmēram. Vajadzētu būt apmēram. Tā. Tas. Tā. Vai vēl vairāk pārskatāms būtu. Tā. Tagad dodamies uz 1, 2, 3, 4, 5. Piekto no augšas. Un standartā stāv uz kropa. Uz šādas ikoniņas otro pēl staustiņu. Un tā, pagaidiet. Tā, uzējam uz Slice Select Tools. Otro pēles taustiņu uz kropa. Slice Select Tools. Un augšpusītē Show Auto Slice. Tā, nē, samaloju. Uz Slice Tools vienkārši. Slice from Gates. Tā, viņš automātiski mums sadalīja viņu daļās, bet mums daļas tik daudz nevajaga, līdz ar to es palielināšu bišku bildīti, vat šādi, un izdzēsīšu liepos ārā, otro pēles taustiņu, iekš tās slaisa, kur mums nevajaga, un delete, kā arī trešajam delete, otro pēles taustiņu iekš pirmā, pēc tam uzklikšanām vienkārši tukšās vietiņas iekš pirmā, un aiz bultiņas, pavalkam viņu. O, tā, tas mums ir viss pirmais augšā sidebars. Tā, šeit arī trešo ārā, ceturto ārā. Otrajam ieglikšanam un vēl vienreiz aizvalkam uz beigām. Tāpat arī ceturtajam delete, piekto delete, trešajam ieglikšanam tukšajā vietiņā pēc tam un atkal aizvalkam līdz beigām. Tā, ceturtais, piektais, sastais ir pareizi izveidojies. Astotais, devītais nevajadzīgi. Delete, delete. Un septīto aizvalkam. Šādi. Tā. Tā, tas arī ir viss pagaidām. Tā, tālāk dodamies failu. Save for web un device. Tā, divu izvēļu
там. Labi, es paņemšu. Optimize. Tā. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kopā ir 7. Jāp. Tā. File formātu. JPG height. Varam izvēlēties PNG. PNG 24. Es paņemšu PNG 24. Tā. Mate. Nekādu. Protams, arī šiem iekšējiens varējāt izveidot shadowu, drop shadowu un visu kaut ko tādu. Labi, vēl jums parādīšu kanceli. Pieņemsim vēlaties. Neko es tarka nepavu kontrolu. Z. Pieņemsim. Pieņemsim menu bāram. Tā, kur mums ir menu. Tā tas nav. Tā rekoju menu. Pieņemsim menu, gribat kaut kādu tur drop shadow vai kaut ko tādu. Ejam uz nepaspēt redzēt. Ieklikšanam uz layer 4. Izklikšanam, tas ir īstais. Uz nosaukuma otro pēles taustiņu. Blending Optinions. Izmetās lodziņš, kurā varam spēlēties. Tā, drop shadow. Redziet, apakšā mainās. Nekur ir shadows. Tā kā varat spēlēties. Inert shadow arī varam paspēlēties tur, jā. Tā inert nevajag. Outgloveru. Pastīsimies. Tā. Nu, šī tādā garā. Tā, vairāk man ir gradient. Vot šis. Vot šogad es meklēju. Tā, simtu. Vot šādi. Tā, ok. Tas ir mūsu menu. Kā arī visam attiecīgi pārējām varat kaut kādus efektiņus pielikt un tā tālāk. Tā tālāk file. Save for web device. Tā PNG 24. Un save. Izvēlamies mapi. Sustaisīšu jaunu ar nosaukumu web. Web 24. Atvaram un tā. Index.html. Var gadīties, ka stāv image only. Uzliekiet uz HTML and image. Default setting all slice. Sahraņīts. OK. Un rekurīram. Tā. Šo varam minimizēt. Aiztaisīt šo. Tā. Web 24. Index. Rekurā arī ir mūsu mājaslapa. Tips. Mājaslapa. Protams, prasīsiet, kāpēc viņi nav pa centru. Jo viņam vēl ir jākodē. Iekš Dreamweaver vai kā cita. Nākošajā video jums parādīšu, kā sakodēt viņu, lai viņa būtu darbspējīga. Un. Tad arī redzēsiet, kā novietot viņu pa vidu un tā tālāk. Ceru, ka kādam noderēs. Jā, būšu pateicis pa kādu postu, kritiku vai vienkārši kādu labu vārdu. Tā kā tā, sveiciens Zivertam un turaties visi. Pagaidām, bye bye!